Tad, nu tā, mēs bijām arī pie Jāņa, dabūjām cits koils. Tā kā paldies tev liels, Jāni, atkal par palīdzību. Tas nozīmē, ka mēs varam likt tagadējās esošos koils, kas man būs virsū uz mašīnas un sākt pielaikot beidzot bodīkītu, jo būs jāzāģē spārns. Liekot visu kopā, skatoties, tad jau sapratīsim, ko mums jāzāģē, ko mums nav jāzāģē. Un mēs varam sākt urbt jaunus urbumus, lai varētu savienot visu bodīkitu ar spānu, brili un vispārējo. Tā kā sākam likt kopā. Plus vēl esmu rakstījis kādiem 5 cilvēkiem vēl Instagramā, kuriem ir šis bodīkits, lai iedod man kādus padomus, kā labāk visu savienot, jo mēs vēl lietojam tos 3D moduļus, liekam atpakaļ koilas virsū, mēģinām kaut ko pieregulēt un tad sāksim zāģēt nost visu. Ko mums jāzāģē nost un jāliek visu bodīkīts. Un tā notika ļoti daudz domāšanas, un es beidzot esmu izdomājis, ka vajag beidzot likt to kitu virsū. Laiks iet uz priekšu un nekas neiet uz priekšu. Es nevaru izgriezt ratu, tā kā man no šīs brīles sākuma ir jāatvadās. Līdz ar to noņemsim, nofleksēsim puliņu šeit nost. To pašu izdarīsim otrā pusē un brauksim pie Mārtiņa, sāksim skrūvēt virsū. Jo sākumā jau biju atzīmējis, ka es gribēju zāģēt šeit ārā, bet es vēl nezāģēšu. Man ir ideja vēl viena kāda, kā varētu to visu realizēt, neizzāģējot šo visu vietu ārā. Tā kā sākumā nozāģējam šeit nost, lai vispār varētu izgriezt ratus, un tad braucam pie Mārtiņa. Es varēšu pabraukt ar mašīnu. Hell yes! To es ļoti gaidu, ka es beidzot varu izbraukt ar mašīnu. Tas nozīmē to, ka fleksējam ātrāk nost un braucam pie Mārtiņa. Te strīķēs tuliņ, mēs varētu kaut kā palocīt. Te vairs nekas nestrīķēs, točna. Jāpagriež žotpusi, vēlreiz jāpaskatās. Pat, jā, piestrīķēs drusciņ, tas nekas. Līdz Mārtiņam mēs tiksim. Tādēļ darbinam iekšā mašīnu, braucam ārā, saliekam visus overfenders, bodīkītus. Jāieliek vēl bumpers iekšā ar balku, lai varētu vispār pieskrūvēt bumperu priekšā. Un jābrauc pie Mārtiņa. Es dzenos ārā, jānopērk vēl apdrošināšanu un laižam, let's go! Nu, viss ir sakrāmēts, jānopērk vēl apdrošināšanu, jāuzsilda mašīnu un jāmauc. Fuck yes! Labais! Man ir tā iespēja. Es viņam dodu to iespēju sagraizīt manu mašīnu. Es baigi negribu pašlaik, bet es nevaru saprast. Nē, nu vajag. Jūs nevarat iedomāties, cik gadus es šito gaidu. Nonācām pie tādas risinājumu, ka vienkārši jāfleksē nost tas spārns, tā drusciņa, un jāliek virsū, ko tur ņemties. Nav ko mīst. Jāmoc virsū fleksi un Darba aizsardzība. Jāzāģē kaut kā, es nezinu, pa šejienu laikam. Es pa kanti norīt, jau melnu līniju. Pa šejienu un tad vienkārši aiziet uz turienu. Jo tik daudz it kā jau nevajag īstenībā, jo viņš tagad jau nestrīķē un augstums jau ir tā kā nosacīt, nu īstais tā kā. Veiksmi izpriecājies. Nav tik traki. Tad, kad tu šitien fliksāji prātīgi, lai viņš neaiziet razmisā. Nā, bet es jau tikai vēl iegriežu. Nē, tas tā. Jā, bet īstenībā smuki izskatā. Tā kā nav nevajadzis. Var griezt arī otru pusi, es atbalstu. Bet es domāju, ka šitien vairs neķersies. Nē, šitien vairs neķersies, man liekas, pat kā... Izgriezt ratu vajag. Kā krāz ir.
Kāda bija ideja tie visā? Kādēļ zemāk vai augstāk, man liekas, ka nevajag. Pirmkārt, man viņa super zemu nevajag, es negribu. Tad nebūs baigā braukšana. Mēs pašlaik esam, man liekas, ka īstajā augstumā. Kažik otrādāk. Nu jā. Tas ir viss. Tas ir liktenis. Jā. Neklaus, Laura. Nevajag prasīt nekompetentiem cilvēkiem. Es atvainojos. Vai viņa viedoklis vispār šeit tiek uzklausīts? Nē. Es tā klausos, jā. Viņa vietā tiek sazāģēts spāņi, saurta mašīna. Tā kā tam vajag būt. Tā kā no zāvoda, jokaidī. Tur gan, man liekas, es nezinu, vai vajag spiest. Jo viņam jau nāk tā apakšiņa. Bet viņam jau apakšiņa nāk tur. Un tur arī. Vai tu priekšai arī ir kaut kāds starp mupiet? Rekur. Šitāds jāskrūj. Jā. Tagad, šitā ir otra puse. Ja tu piespiedīsi šitien klāt, būs viss slikti elvēja, man liekas. Es viņu blakus gribēju vienkārši piespiest viņu šeit, tipa, ar garšu. Ot tas ir... Man liekas, viņu vajag šitā. Ne? Viņu vajag piespiest visu. es pieskrūvēšu. Boisi. Malīši. Bet viņu vajag šitā vēl savienot. Es viņu savienošu, es pārnu kopā. Tagad kaut kā. Šito vajag dziļāk. Sākumā uzskroju uzliku. Reini. Jā, iedod pieskrūvēšu uzliku tur stūrītī. Mēram šeit, jā? Būs forši? Jā. Tad viņu vajag kaut kā dziļāk kudīt. Tev nevajag dziļāk. Nē. Ot šitā viņam arī jābūt. Viņš te taisīs tādu. Jā? Balts! Pagaidi, man jāizdomā, kur. Jā, Man liekas, šeit. kaut kur tur tie sāni. Uzlikt kaut kā savienot šitā. Rekur šitā? Vieta vairāk vietā nekad. Šito var atstāt. Pietur viņu tā kā tev vajag. Smooth operator. Wow! Pasties īstenībā vajag labi. Sanās. Wow! Stipri turās. Stingrai. Stengri turās. Ļoti štengars ir šobrīd. Un tagad man vajag, zini ko? Garu samarelu. Ļoti garu. Tas melnais moška. Ļoti garu. Es nezinu, pagaidi. Paņemšu malā, lai tu redzi, ka tās rūs ir taisna līnija, rekur pa šajieni, tur tieši pāri. Es nevaru. Ne jau pirmā felonī šādi likt. Vai ne? Tas, ka tev tur vajadzēja atzīmēt, atķeksēt, tas ir tāds... Nu, tas bija priekš manis. Reiz profesionāls. Kaut kur šeit, man liekas. Šeit mums. Puškē gunka. Tagad man šitais čista nekritīs ārā. Viņš pat visu laiku krīt ārā. Labākais nažs. Nu, es arī gribēju. Tas pavilds bišķi uz augšu un viss. Sākas pārnudils klāt. Piedod, Laurīt, te bišķiņ šības krūvi ir. Nekas. Šai tā jāsasno. Nu jā, pamanī. Nu, un es viņu nevaru iztaisnot. Tāpēc, ka viņi teiši čiki. Nesapratu. Jau davai, no tevīm 6 sotaki. Te jau, tu neesi pat brilli īsti nogriezis tik tālu, cik vajadzēja viņu pēc būtības nogriezt. Viņu rekord, ne, pat te. Nu jā, arī. Nu kaut kā tā, jā, liek visu radu. Rezumē ir nereāls pasākums, vai ne? Nereāli, nu paskatieties. What the hell? Man liekas, ne tikai izskatās, bet reāli ir plats. Nu, insane! Nu, nereāli. Protams, nav bumpers uzliks, bet nu tiešām nereāli traki izskatās. Vai man tresa vai tava? Tava. Atkal?
Un pēc tam es lamājos. Kurš Ko? Es vēl esmu šeit. Ja esmu vēl šeit, значит, es vēl strādāju. Vispār man vajadzēja pārvilkt tāds. Man vajag pārvilkt tāds, tikai piešāvu viņas. Nu, kaut kā tā, nu. Nē, nu, sagaidīsim rītdienas dienas gaismu. Un dienas gaismā vēlreiz uzfilmēsim. Jo izskatās nereāli. Insane! Absolutely insane! Nu, bļāvies, nu, krūti nereāli. Nu, nereāli krūti. Ja jūs zināt, cik viņš tagad čurā karsts? Diezgan karsti, jā. Nu, jā. Jā. Man patīk sapīt šito mašīnu. Nākamo, ko mēs laužam? Bumpers. Es pat domāju, bumperi vienkārši atstāt līdz ar. Tā kā stokā stāv. Viņa nelauž. Es nezinu. Kaut kas jāsāk domāt ar pakaļ arī. Jā, pakaļ arī vajag. Vajag otro feizi, man liekas. Vajag tam naudiņu pirmkārt, un te vajag otro feizi likt. Jūs kā sponsorējiet viņu? Jā. Sūtiet uz manu kaut naudiņu. Es teikšu, ka mēs jūs sponsorēt, bet sūtiet uz manu kaut naudiņu. Nē, nu zin kā, sponsors Reins, paldies par diskiem, protams. Bet reāls diski, man vajag arī citas diskus, jo godīgi sakot. Jā, jo mani diski ir super maziņi, un līdz ar to es pat pasūtīju 5-niekšu flančus. Ko es nezinu, vai man vajadzēja. Ja es dabūnu citus diskus, tad viņi man nav vajadzīgi. Labi, mēs braucam mājās, jo vēls Mārtiņam rītdien jāstrādā. Jā, nevar būt visi youtuberi un bezdarbnieki vienlaikus. Labi, sitiekās rītdien. Tā, vakardien testa braucienā esam izbraukuši un šeit, tur iekšā, pie spāna, nezinu, vai redz, bet tur ir normāls gabaliņš ielocījies, tā kā tur vēl vajag zāģēt. Šinī pusē izstāst, ka te šeit strīķē. Tā kā kārtīgāk jāizdegriež stūri un jāpačeko, kurā vietā vēl strīķējas un jāpiezāģē, jāpielūk, ko vajag. Tad jau būs gatavs. Nu, un jā, kā arī, protams, jāuzliek bumpers, jo mums joprojām priekšā bumpers nav uzliks. Nopietni, tu varēji man pateikt, ka jāpiespiež starta poga. Man pagaid pazud apņēmību. Tu tā kā... Wow, daudz spīdīgas lietiņas. Nu, nereāli, pastiet. Šīs ir salīdzinoši dārgi, nu tas zelts. Labi, šis ir lēti. Tu iedomājies, cik maksās zeltā noklāt mašīnu vienkārši. Vienkārši zelta mašīna. Pasties, kas tas tāds iekšā? Mēmākais. Mēmākie pasākumi. Aiztais kapots. Nereāli. Ko tad tā mašīna izstās daudz sliktāk? Pa logu var nemīst trāpīt, īstenībā tāpat izsists. O, sataisi. Pagaidi. Paņem nost uzliku. Es esmu virsbūvju eksperts. Tad es vismaz redzu. Igadējā rūsas saskaitīšanas diena īstenībā, jo mēs katru gadu skaitam šitiem mašīnai rūsu. Nu, davai. 1, 2. Vairāk, es tik ātri ne. Ok, jā. Labi, te ir viens liels 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Te jau no stiklas šķietas jau. Tur vairs nerūsē, kad. Naiv. Nē. Ātruma brilles. Vai tās stiklas šķiet izturēs, ja šitā savilks kopā? Nē, stikls šķiet nevilks pie stikls šķiet. Pagriez stūri, Laurīt. Griez ātrāk! Jā, šitas būs variants. Zini,
Zini kā, es domāju, ka ir rītīgi tauta stēle. Tur vajag tādu pašu kā jums ir tā garā samarotīt ielai. Nu, ir tas bumpers stiprinājums, ja mēs viņu ieliekam tāpat kā viņš vai notur viņus tādā pat. Tajā pusē vienīgi nav. Jā, pavisam nav. Tur vispār kā nav. Nu nav stiprinājums. Driftovать, sleepy same, izdriftosim visu planētu, tas ir tādēļ, driftovать, sleepy same. Kā tur bija tas teiciens? Mēmākais aparāts, jo man šķiet diezgan mēmi, jā. Pat mēs uzlikām bumperi. Nu, tur bišķiņ tāds prikols uztaisīts, ka vienkārši te ir sameres un te ir pieskrūvēts plastmas, lai vienkārši izvelk viņu ārā. Un otrā pusē mēs izdarījām to pašu tikai pret oriģinālo, kur bumperi liek virsū. Sameres cauri un tagad viņš izvelcies ir ārā. Nu, es domāju, ka īstenībā diezgan episki izskatās. Diezgan episki. Man šķiet, ka man nekad tiešām nav bijusi tik zema mašīna arī. Jo, ja man priekšā būtu tā lūpa, kas bija salūzusi jau, tad viņa jau būtu zemes. Tā kā, nu jā. Es brauc? Es arī gribu izbraukt. Nu brauc, da. Man ar viņu patīk braukt. Tad, kad viņš pirms tam bija atmosfērā, tad man viņa nepatīk. Es tikai to un tu. Pēc ritīgi jāsida, kad kādu atlēt pedāli tā viņš Cēt atpakaļ. Jā, viņš kā pilnīgi uzreiz tā kā tu nobredzē. Jocīgi izskatās. Tik jocīgi. Jā, diezgan tā pakaļ izskatās jocīgi. Jā, kāds negrib nosponsorēt man Face 2 lūdzu. Nu kā? Tas ir ļoti stilīgi. Visi izdrosim mašīnu man. Jā, baigi uzgāzē vienkārši uz vietas. Nē, reāli, jā. Nē, tā šī. Paldies, ka beidzot iedeva izbraukt Loriju. Lūdzu, jā. Nepagāja ne 2 gadi.